Šī diena, 7. jūlijas, ir Egila Levita pēdējā prezidentūras diena. Valsts prezidents savā beidzamajā darba dienā pie brīvības pieminekļa uzrunāja karavīrus, robežsargus, policistus un glābējus. Uzrunā prezidents pateicās aizsardzības spēkiem, uzsverot, cik nozīmīgi tie ir valsts drošībai, sevišķi šajā saspringtajā laikā, un pauda pārliecību, ka Latvija atrodas pasaulē stiprākajā aizsardzības aliansē, kā arī izteica pateicību sabiedrībai. Es pateicos Latvijas tautai par iespēju kalpot Latvijai šos 4 gadus valsts prezidenta amatā. Es to darīšu arī turpmāk, kā atbildīgs Latvijas pilsonis un brīvs cilvēks. Paldies jums, pateicos un Dievs svētī Latviju!